tējas glāzi. Spurains kadiķa krūms auga netālu no tās egles, pie kuras pieglaudušies Melānijas mājas nemiernieki miegā sapņoja katrs savu sapni. Divas vasaras un nu jau otro ziemu spurainajam krūmam blakus mitinājās ekskursantu aizmirsta tējas glāze. Viņas tuvākais kaimiņš kadiķis bija gaužām mazvārdīgs. Vairāk kā labrīt un ar labu nakti no tā nekad nedzirdēja. Bet satikt kādu citu, ar ko parunāties, glāze vairs necerēja. Tanī jaungada naktī kadiķi kaimiņieni iedomājās, ka atkārtojot tikai tos divus vārdus vien ar laiku vairs pavisam nepratīs runāt. Bet to viņa neaizmirsa. Vismaz no saltiem vējiem var paglābties zem kadiķa zariem. Arī šoreiz, kā parasti, glāze pateica ar labu nakti un iemiga. Trīs vien mēnešu stari, staigājot apkārt krūmam, žilbinājās un viņu uzmodināja. Atvērusi acis, glāze ieraudzīja zem ekles guļošos. Viņu gan interesēja tikai trauki. Vai tikai tas nav sapnis? Izberzēja acis. Nē, atkal redzams tas pats. Tomēr laikam sapnis. Nē, tie taču īsti trauki. Bet kā viņi te radušies? Pies klāt, tad jau redzēs. Žēl, kadiķi modināt, bet nevar tā aiziet, neatsveicinājusies. Atpakaļ taču viņa vairs nenāks. Glāze paraustīja tuvāko zaru. Krūmus pamodies tūdeļ sacīja. Labrīt! Šoreiz gan jāsaka ar labvakaru. Es aizeju. Paldies par patvērumu. Bet ko es veltīgi runāju? Tu taču saproti tikai divus vārdus. Uz kurieni tu iesi? Glāze par lieliem brīnumiem vaicāja kadiķis. Vai tu visu, ko proti runāt? Kā pati dzirdi? Es tikai domāju, ka tu ar mani nevēlies sarunāties. Glāze brīdi nevarēja neko pateikt, sasostījās. Un tikai tagad? Tagad es to dabūju zināt? Uz kurieni tu iesi? Kad es vēlreiz noprasīja. Redzi to egli? Tur ir daudz trauku. Krūms paskatījās. Ej vien mierīgi, traukiem ir jābūt kopā. Bet mana vieta mežā. Kādreiz atminies mani? Mēs taču labi satikām. Varbūt palikt tepat? Glāze sāka šaubīties. Es teicu, ej, ar labu nakti. Un kadiķis izlikās aizmidzis. Glāze ik pa laikam atskatīdamās brīdi uz egles pusi. Tur nonākusi, viņa apsēdās, un gaidot, kamēr trauki pamodīsies, arī pati iesnaudās. Drīz vien klusumu iztraucēja mežam neparasts troksnis. Pulkstenis, kā jau viņam uzdots, spalgi nozvanīja un neļāva ceļniekiem izgulēt miegu līdz galam. Tie nevarēja tūliņi atbrīvoties no miegainības, staipījās un žāvājās. Glāze pacietīgi gaidīja, varbūt ievēros un aicinās pulkā. Teikarotīties tūliņi viņu pamanīja un laipnis sveicināja. Sacīt, ko vairāk gan neuzdrīkstējās. Glāzi cits pēc cita ieraudzīja arī pārējie, bet nogaidīja. Ko teiks teikanna? Tā izlikās svešo neredzam, runāja tikai ar savējiem. Atvēlu jums pusstundu laika noskaņoties tālākam ceļojumam. Glāze bēdīgi nodomāja. Laikam būs jāiet atpakaļ pie kadiķa. Taču vecais spainis, pat nepaskaties uz teikanu, uzrunāja atnācēju. Sveika! Vai nevēlies mums piebiedroties? Ja es netraucētu, glāze nedroši pagāja tuvāk eglei. Teika, ka uzmanīgāk novērtēja atnācēju. Diez kāda nav parasta stikla, tomēr teica. Nāc, nāc, mēs paši arī esam visādi.